Ja mēs salīdzinām laulību ar lidmašīnām, tad mēs redzam, ka viena no divām, kas paceļās gaisā, ar garantiju avarē. Kā mēs to zinām? Jo Latvijā viena no divām laulībām tiek šķirtas. Sveicināt visiem, kas skatās šo video. Mani sauc Viktorija. Un es esmu Rihards, un šī ir mūsu laulības lidmašīna. Un tā jau turas gaisā 10 gadus, kad nepieciešams tā paceļas lidojumam, kad nepieciešams tā nosēžas, lai uzpildītos vai veiktu tehnisko apkopi. Šo 10 gadu laikā mēs esam iepazinuši daudzas laulības, vērojuši tās un mācījušies, gūvuši daudzas atziņas un skatījušies, kas strādā, kas notur šo laulības lidmašīnu gaisā un kā nenonākt līdz šādam kraha stāvoklim, vai kur šķietami nekas vairs nav līdzams, lidmašīna ir apgāzusies. Mums ir uzdots jautājums un mēs arī esam uzdevuši jautājumu, vai to var salabot un vai turēties kopā kāda mērķa dēļ. Varbūt tas ir kāds materiāls mērķis, bet varbūt pāris turas tikai un vienīgi savu bērnu dēļ kopā. Mums pašiem, starp citu, šo 10 gadu laikā ir 4 bērni. Jā, mēs esam ļoti pieredzējuši šajā jautājumā. Mums jau vesels 4 reizes ir bijis seks. Nu, tu jau vari mulst, ja, bet tieši seksa tēma ir viena no tām, kas pāros izraisa lielas domstarpības. Tas ir liels klupšanas akmens. Jā, bet ne tikai tas. Tu zini, ka laulībā ir ļoti daudz tādas atpazīstamas problēmas, kuras mēs ļoti bieži esam novērojuši. Rutīna. Viens pēc pāris gadiem laulībā var iestāties. Nemāk viens ar otru komunicēt pēkšņi. Vīrs varbūt pārāk daudz laiku pavada savā garāžā vai hobijos un nenāk mājās un nerūpēs. Tas būtu vairāk runājot par vīru, jā, bet tieši tikpat daudz akmentiņus var mest arī sievu un sieviešu dārziņā. Liels laulības grāvējs un vispār attiecību grāvējs ir tas, ka nemāk risināt kopēju problēmas, nepavada pietiekami daudz laika kopā, kas novad pie tā, ka ja kaut kāds jautājums samilst, tad viņš visdrīzāk tiks risināts starp draudzenēm, nevis patiešo pie vīra. Ja mēs jūtam, ka kaut kur kaut kas nelabi grab vai ir kaut kādas problēmas, nu, mēs neiesim visdrīzāk un paši neņemsimies tur, nejauksim ārā motoru un pēc tam neriskēsim ar to, ka mēs paliksim uz ceļa vai šajā gadījumā šādā stāvoklī. Mēs meklēsim palīdzību pie tiem, kas ir pieredzējuši, kas zina, ko dara, kas pārzina mehānismus un kuri ir ar šīm lietām saskārušies. Mēs gribam dalīties ar jums savā pieredzē un savā zināšanās, ko esam uzkrājuši šo 10 gadu laikā, lai jūs tiktu apbruņoti un varētu iziet cauri savām dzīves vētrām, kuras nešaubīgi mums katram būs. Es atceros, ka mūsu kāzu dienā mūsu vedēja iedeva mums tādu ļoti labu ceļamaizi. Viņa pateica, šī ir jūsu jaunā savienība, tā ir jums no Dieva dota un tā ir kā neatkarīga republika. Un jūs esat atbildīgi par to, kas tajā notiks turpmākos gadus. Kādi likumi tajā tiks pieņemti, kā jūs viņus paši ievērosiet un kā jūs tiksiet arī galā ar kādiem ārējiem faktoriem, kas šo republiku gribēs, piemēram, satrecināt. Ja tu esi gatavs mācīties un vēlies uzlabot attiecības jau ar savu laulāto, vai varbūt tikai vēl tik plāno stāties laulībā, tad seko mums un esi starp pirmajiem, kas saņems mūsu nākamos video. Mūsu vēlme ir atvērt šo tēmu laulība un mēs izvirzam tev pirmo uzdevumu. Komentāros ieraksti top 3 lietas, kas tavuprāt ietekmē laulību. Un lai mums visiem veiksmīgs lidojums.